Re! Viss ēters ir te! Pagājušajā naktī kāda jauniešu kompānija Liepājas pludmalē sastapās ar negaidītu viesi – Valzirgu. Dabas aizsardzības pārvaldē saka, šī varētu būt pirmā reize, kad augstumu mīlošais dzīvnieks iepeldējis Baltijas jūrā. Valzirgi dzīvo ledainos ūdeņos. Zem ledus kārtas neieelpojot gaisu, tie var pavadīt pat pusstundu. Valzirgi tiek uzskatīti par apdraudētu sugu. Dabas aizsardzības pārvaldē min, ka konkrētais dzīvnieks varētu būt manīts Polijā un tagad cenšas atgriezties Ziemeļu ledus okeānā. Gadījums, protams, ir unikāls, jo, cik es zinu, tas ir pirmais šāds te dzīvnieka ceļojums Baltijas jūras austrumu daļā. Neskaitot šī konkrētā dzīvnieka ceļojuma, ja, tad iepriekš vis tālāk atpeldējis kāds Valzirgs 1939. Gadā, kurš ir reģistrēts Vācijas piekrastē. Valzirga rīcībā nav kāds navigātors, kurš pasaka, kā no Baltijas jūras izpeldēt. Un pašreizējais tas viņa ceļš liecina par to, ka viņš tā kā vairāk virzās uz ziemeļiem. Bet viņš nezin, kad no Baltijas jūras aizpeldēt uz Ziemeļu ledus okeānu, virzoties ziemeļu virzienā, praktiski nav iespējams. Tieši tāpēc eksperts apšauba dzīvnieku izredzes atgriezties tam ierastajā vidē pie ledājiem. Pārvaldē uzsver, ka Valzirgs ir ļoti veikls un var būt agresīvs. Speciālists aicina dzīvniekam netuvoties tuvāk par 10 metriem un nedzīt to atpakaļ jūrā, bet ļaut tam krastā atgūt spēkus tālākajiem ceļiem.